Kristus, un viņš gribēs caur ekumēnismu savest visus kopā vienā dievā. Un tātad Pentekosti, Modris un Guntis Eņģelis un pārējie, kas gāja Latvijas visi, ja, visi ir daļa no šī ekumēnisma jau ceļa, tā kā apklusti. Nē. Apklusti, klusum ir. Apklusti. Ja esi augšām cēlis dzīvs, viņš var palīdzēt, katru ar tevi var palīdzēt. Ja tu ticēsi viņu vārdam, ja tu apsliecināsi viņu par savu kungu glābēju, jo viņš ir vienīgais, kas augšām cēlis. Labi, puiši meitenes, es atnācu runāt pavisam pa citu tēmu. Jautājums, tu šo, tad jautājums. Tev, Gredzēns, nav drīz prasīt, kundzīte ir? Jā, ir. Ir, atos, pagaidi, atos šodien pie maukām negrib aiziet, bet pagaidi, tas ir par tēmu. Aizbaries, ja es esmu. Nē, jautājums, vai tu negribi aiziet pie maukām, pie prieka meitenēm? Ja es esmu par tevi. Tu teiksi, ka tevi ir sieva, un tieši tā, pagaidi, un tieši tā patās, tieši tā patās šajā brīdī, tieši šā patās šajā brīdī. Jautājums ir, jā, tieši tā, jā. Saņem ziedināšanu, saņem ziedināšanu. Jā, tāpēc jautājums ir, ko darīja Pentekosti? Nē, klausies, es uzdodu jautājumu. Visa Latvija YouTube, reku tiešraide, visi grib dzirdēt. Visi cilvēki ir, jā, ir klausies, visiem cilvēkiem šobrīd ir viens vārds par visiem vārdiem. Pilnīgi pareizi, jā. A kāpēc tad jūs gājāt ar sātanistiem kopā? Ei, come on, zaini! Ko tu melo? Vai tad Zbigņevs Stankēvičs nebija? Zbigņevs Stankēvičs, ev. Kāda man daļa gar Stankēvičs? Nekāda daļa. Tātad jebkurš cilvēks, kurš nāk šajā vietā. Vienīgais patiesais puišu meitenes, jā. Nu, un ja tu skaties uz puišu meitenes, vēlreiz stāstu. Tu melo. Zbigņevs Stankēvičs gāja kopā ar Modri un ar Gunti. Jā, tāpēc puišu meitenes redziet. Jā, redziet, kāda ir Pentekostu nostāja un šis konkrētais kungs arī redziet viņa seju, lai visi Latvijā lai redz, jā. Mēl pasīsimies pagai mašīnīti, rekādu viņam Honda. Ja tur visi jāpiefiksē, re? Ir numurs. O, tātad puišu meitenes, tātad stāstu vēlreiz visiem. Vasarasvētki gāja kopā. Vasarasvētki gāja kopā ar Zbigņevu Stankēviču. Jā. Puišu meitenes, nu redziet, vot mans mērķis bija, lai viņš šis kungs aiziet tālāk, lai, jo es jau zinu, ka mani ilgi daudzi neiztur. Es man taču ir tādas īpašās spējas. Man vajag 3 minūtes parunāties, vai ne pašam riktīgi šitā, un reku visi aiziet. Pasties, neviens man ilgāk pa 3 minūtēm nav izturējis. Aleluja. Nu, tā kā kungs runājam tālāk, tātad visi šie kungi, kas noliedz savu darlību, mauku gājienā, jo Bībele saka netikle, bābele, mauka, katoļi. Redzējāt šī kunga attieksmi, kāds šis bija? Ot šāds te Jelgavā sēž mums, ot te arī mēs visu redzējām, puišu meitenes. Ot te mēs arī visu redzējām, kāds sēž Jelgavā. Un tāds, kāds ir viņš, tādi noteikti tur ir visi iekšā. Puišu meitenes, nu tādi ir augļi, ot tāds, jo ja agris ir ābele, tad šie ir tie āboli, kas blakām krīt. Ot šādi ir nokrituši blakām. Jā, puišu meitenes, ot šādi augļi. Te mēs redzam, kas aug šajās telpās. Te mēs redzam, kādi augļi nāk ārā. Jā, puišu meitenes, tā kā redzējāt, jā. Lūk, šis cilvēks bija kā āzis, kā auns. Šis cilvēks bija kā āzis, kā auns ietiepīgs. Tā vietā, lai viņš pateiktu, jā, mēs kļūdījāmies, mēs ar katoļiem, ar maukām gājām. Jo Dievs jau gaida vienu lietu. Ko Dievs gaida? Dievs gaida vienu lietu. Lai cilvēki atzītu grēkus, un Dievs ir gatavs piedot, bet viņš gaida atzīšanu. Bet šie jau ir ietiepušies un neatzīstās. Jūs redzējāt tikko visi, ja? Šie ir ietiepušies un neatzīst savu grēku, savu pārkāpumu. Un tādā viņi nomirs, mīļie cilvēki. Viņi šādā stāvoklī var nomirt. Tas ir bīstami, un tagad Latvijā jūs visi redziet, ja, ka viņi aizstāv, tāpēc man bija taisnība, kāpēc es cepos, kāpēc es uztaisīju baneri, ka Gleškes, Ozolinkēviči, kas tur Jencītis, ja, ka viņi visi ir ekumēnisma ceļa bruģētāji, ja aizsācēji Latvijā. Kāpēc es uztaisīju baneri? Tāpēc, ka man jau bija saprašana, un te jūs tagad redzējāt, kas notiek, ja, te jūs redzējāt, kas notiek. Šie cilvēki bija gatavi iet, tur vienalga viņš piesauca kādu Jēzu. Jūs tālāk lasiet, tas, ka Jēzus ir kungs, ja, to mēs visi zinām, bet tālāk Jēzus saka, pārējās rakstvietas, kāpēc kungs necitēja, ja, ka kas ir kopējis gaismai ar tumsu, jā, negribu atkārtoties, bet puišu meitenes, tā kā redziet, kas šeit notiek,
Un tādi šeit ir Latvijā, tādi šeit mums ir Latvijā, tādi šeit ir šie pentakosti un tādi šeit viss, kā jūs tikko redzējāt, puiši meitenes, jā. Nu lūk, tā kā šādi ir šie, kā es teiktu, adepti, ja? Tādi ir šie adepti, tā šeit notiek, tāda šeit ir šī mācība. Nu, jūs redzējāt, ka tad viens cilvēks iznāca, var teikt, ārā un pastāstīja. Un pastāstīja un parādīja, jā, visu puišu meitenes. Tā kā redziet, kā te notiek. Jā, tā kā puišu meitenes, tā te notiek. Ar katoļiem tātad kopā varēja iet ar sātanistiem, ar katoļiem, vai ne? Ar katoļiem, ar sātanistiem, kas laulāgējus, kas Romas pāvests, viņu galva pasaka, ka glābšanās ir jebkurā citā vārdā. Kaut gan raksti saka, Jēzus ir teicis, ka es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Ja? Tā kā puišu meitenes, mums ir jāsaprot, ka mēs dzīvojam tādos laikos, ja tev nav garu atpazīšanas dāvana, tu esi pazudis. Šajos laikos bez gara atpazīšanas dāvanas ir grūti izdzīvot. Redziet, jebkurš mācību vējš var nākt un tevi aizpūst. Ja? Redziet, tāpēc arī es turos tikai tāpēc, ka man Dievs parāda šīs lietas. Es varu izturēt, izdzīvot tikai tāpēc, ka Dievs dod šo saprašanu. Ja? Puiši meitenes, Dievs dod šo saprašanu. Tāpēc es pateicos Dievam par saprašanu, kur viņš iedevis ir man. Un Dievs grib, lai katrs, kas tic, Dievs grib, lai katrs, kas tic Jēzumu, lai katram būtu šī saprašana. Dieva griba ir, lai katrs saprastu laikus. Dievs saka, iztestējiet garus. Ja? Puišu meitenes, Dievs saka, testējiet garus, pārbaudiet garus, kas sludina, kas runā. Dievs saka, pārbaudiet garus. Un līdz ar to es šodien atnācu. Es atnācu, lai pārbaudītu, jā, un jūs redzējāt, kas notiek. Jā, tā kā puišu meitenes, visi jūs visu redzējāt. Tātad, un kā jau es esmu minējis, kad zivs pūst no galvas. Jā, zivs pūst no galvas. Un tāpēc arī, kad vadība, vasarasvētku vadība, izlēma pievienoties arī pieviltajiem gleškēm, ja? Redziet, jautājums ir, kādu garu bija viņi vadīti, kādi gari vadīja, jeb kas vadīja, jeb motīvi, jeb viss kopā, kas vadīja iet kopā ar katoļiem. Ja? Šeit šobrīd es gribu saprast, bet spriežot pēc tā, kā te kas notiek, tad ir skaidrs. Nu, tā, lielos vilcienos var laikam saprast, kad iešana kopā ar katoļiem, tas ir labi, tas ir pareizi. To pentakosti atzīst par labu esam, ja, puišu meitenes, iešana kopā ar katoļiem, acīm redzot, redziet, kā bija. Kungs saka, visi kārtībā, tas ir atzīts par labu esam, ja, ar katoļiem kopā iešana, tas ir viskārtībā. Bet katoļi pasaka, ka Jēzus nav vienīgais ceļš. Katoļi pasaka, ka Jēzus nav vienīgais ceļš, ko mēs ar to darīsim. Tad iznāk, ka pentakosti piekrīt, jo jums ir jāsaprot. Lai to ar kādu ietu kopā, tev ir jāsaprot, vai tas ir tavējais, ja kā mēs šobrīd sakam, vai tie ir Dieva bērni, vai katoļi ir kristieši Jēzus sekotāji, bet pietiek ar jau to, ka viņiem ir šī Marijas pielūkšana, ka viņiem ir šīs rožu kroņu lūkšanas. Un kad dažādas citas purgatorijas, puišu meitenes, ja? Es vēl pavisam aizmirsu pateikt, man liekas, ka katoļiem ir šis purgatorijas. Tas nozīmē, jā, negribu daudz stāstīt, bet var sakot, visas šīs lietas un šie kungi jau zina. Galvenais izdarīsim tādu īso rezumē, kad šie kungi, kas gāja kopā ar katoļiem, kas viņus tur pieaicināja, kas viņus tur pieņēma, mēs atceramies arī, ka Talbergs, puišu meitenes jāatgādina arī par Talbergu, jo šī iešana kopā ar katoļiem jau bija visticamākais jau kopš 90. gadiem. Jau kopš 90. gadiem Latvijas ticīgie bija tad pievilti un apmāti. Es nezinu, kā nosaukt šodien.
Es nezinu, kā nosaukt tos cilvēkus, kuri zinot Bībeli un redzot, ka katoļi tie nav kristieši, ka katoļi neiet uz debesīm, viņu mācība ir sātaniska, sātaniska, velnišķa, ja, nepareiza, pilnīgi pret Bībeli. Tur ir pagānisms sajaukts kopā ar kristietību pāris vārdos, ja tā var teikt. Ja. Un ja visi pārējie brāļi, tā nosauksim, ja tie visi redzēja, vai kāds kaut ko darīja, vai kāds pieņēma mērus, lai jau no 90. Gadiem censtos atgriezt katoļus, nu takšu nē. Un tagad es aizvien vairāk brīnos par Talbergu, aizvien vairāk un vairāk brīnos par Talbergu. Ja? Kā teica Talbergs, kopš 90. Gadiem pieņēma katoļus studijā un visam, kas uzliek punktu, ir tas, kad es atceros, ka Talbergs nesen katoļus dzina ārā no studijas, tad viņi tur šķīrās tajā vienā raidījumā pēdējā kopā, ka bija vēl ar katoļiem, ar kravali laikam, un tad viņi vēl noteica, ka Talbergs noteica, nu apmēram, viss mums nav pa ceļam, bet brālis tu man paliec. Mīļie cilvēki, es nezinu, kā to nosaukt. Tā bija liekulība, tas bija kaut kas nenormāls, ko Talbergs izdarīja. Ja tu dzenārā tagad, ja tie mēri ir pieņemti tik tālu, ja, ka jādzen ir ārā, tad kā tas var būt tavs brālis? Ja? Kādā veidā tas var būt tavs brālis? Ja? Katoļi nav brāļi. Nu viņi iet uz elli. Tā kā poišu meitenes, tā tas ir. Jā. Nu, vat redziet, kā poišu meitenes ir. Jā. Jelgava iet bojā, cilvēki mirst. Jā, mēs pēc rakstiem redzam, un mēs pēc faktiem redzam, pēc notikumiem, ka cilvēki mirst. Visās pilsētās cilvēki iet bojā, un cilvēki bez Jēzus, vai ne? Un jautājums, vai šajā vietā, vienkārši jautājums, vai šajā vietā sludina evaņģēliju pilsētā? Jo ja mēs uzskatām, ka Dievs ir kādus nolicis šeit, ja šeit ir nolicis kādus, un ja šeit cilvēki, kas ir pie vadības tā domā, tad ir jautājums, vai nebūtu jāglābi, vai pēc rakstiem nebūtu tā, ka būtu jāglābi šajā pilsētā cilvēki, vai ne? Jo cilvēki katri, kas nomirst bez Jēzus, aiziet uz elli. Tā kā puišu meitenes redziet, kā tas viss ir. Bet ko mēs redzam? Mēs redzam, kad sanāk sapulču vietās kopā, tik tālu viss ir jauki, bet raksti mums saka, ka mums ir jāiet, jāglābi pazudušie. Raksti saka, ka jāiet ir jāglābi. Puišu meitenes, tā viņš ir, Bībele saka, esiet vārda darītāji. Bībelē mēs redzam, ka Jēzus ir teicis, neesiet vārda klausītāji, bet esiet vārda darītāji. Tā mēs redzam. Tāpēc jautājums ir, vai mēs esam šodien vārda darītāji, to vārdu, ko Jēzus ir pavēlējis. Un ja mēs lasām evaņģēlijus, tad tur skaidru gaiši ir pateikts, ejiet, pasludiniet evaņģēliju visai radībai. Ejiet un pasludiniet evaņģēliju visai radībai. Mēs redzam skaidri un gaiši Dieva gribu. Un ja mēs esam šajā pilsētā, es esmu dzimis Jelgavā, jā, 69. Un es šajā pilsētā eju un sludinu un glābju. Es varu tikai izdarīt savu cilvēcīgo daļu, pateikt. Dievs tālāk pats rīkosies un glābs un izglābs. Bet ja es neaiziešu un nepateikšu, vai ne? Un ja Dievs ir iedevis garīgo dāvanu, un mēs redzam rakstos, ka Dievs negrib, kad mēs esam saņēmuši dāvanu, un ka mēs viņu nelietojam, vai ne? Tā kā puišu meitenes. Mēs esam bīstamā situācijā, jā.
mums ir jāiet, mums ir jāslugina. Tā viņš ir. Nu lūk, tā kā puiši un meitenes, tā viņš mums te ir. Jā, nu kas ar pentakostiem ir, laikam ir beidzies, laikam kaut kas ir beidzies, kaut kas laikam ir beidzies. Skatamies, kas tālāk te notiek. Kas te tālāk notiek, skatamies. Jā, nu redziet, kā puiši meitenes, iekšā ir siltumiņš, iekšā ir dziesmas un iekšā ir tādas lietas, kā es saku, citu lečī, paši lečī viens otru, jā, bet ārā pilsēta ir pazudusi. Redziet, kur brauc grēcinieki, redziet, reku kamera, rekur brauc grēcinieki, rekur iet grēcinieki. Nu, šodien noteikti arī kādas bēres notiek visticamāk, cilvēkus bērē, glabā. Kā jau ikdienas dzīvē uz zemes, vai ne? Notiek bēres, notiek, nezinu, kāzas un pārējais, jā. Bet mums ir jāsaprot, ka ja cilvēki nomirst bez Jēzus, ja cilvēki nomirst bez Jēzus, bez atgriešanās no grēkiem, tad viņi aiziet uz elli. Tā Bībele mums māca. Un vairāk iespēja cilvēkam izlabot savu dzīvi nav. Tā, puiši meitenes sals troka, nezinu, mēģināšu varbūt uzvilkt cimdu. Tā, piedodiet, vienu cimdu uzvilku, tūlīt uzvilksim otru. Tā, puiši meitenes, vēl ātri gribēju teikt, bet vēl Bībelē teikts, ka jūs saņemsiet spēku. Kā bija teikt spēku no augšienes, jūs saņemsiet, lai varētu sludināt evaņģēliju, vai ne? Lai varētu būt Kristus liecinieki, mēs saņemsim spēku, mēs nesaņemsim valodas šīs hirāraha, rabā, tirāra. Puiši meitenes, jā, mēs nesaņemsim hirāraha, rabā, tirāra, bet tur ir teikts, mēs saņemsim spēku. Jo, ja tev nav Dieva spēks, jeb spēks no Dieva, tad acīm redzot pēc rakstiem sanāk, ka tu nevari vienam iet stāstīt, sludināt, liecināt. Nu, tu nevari, tev nav spēka. Jā, tā sanāk pēc rakstiem. Nu, labi, puiši meitenes, es saprotu, ka mēs esam šodien pabeiguši. Tātad pentakostiem ir paveicies. Es noņēmu savu visu nostam un braucam šodien.
braucam šodien tālāk. Tātad kameriņu ārā neslēgšu. Puišu un meitenes vēl neslēgšu. Tā, aiziesim līdz parka vidum, tad izslēgsim kameriņu. Jā, nu redzējāt visi, kā bija. Visi redzējāt, kā bija, vai ne? Nu, vēl. Bija šodien, jā, vienīgi sāka līt. Puiši meitenes uznāk riktīgs. Jā, bija man doma šodien vēl iet ielās. Bet redziet, kā ir, es domāju, pēc pentakostiem es braukšu ielās. Bet nesanāks, jo baigi līst. Pasieties uz peļķēm, re, kur laikam kamera rāda peļķes, jā. Sāka līt riktīgi un... Un, nu, acīm redzot, tā bija jābūt no Dieva, jo es vakar skatījos ziņas, ja, kad solīja šodien lietu, es sapratu, ka tā kā visu dienu, un es no rīta domāju, nu, lūk, līs, tad es netikšu sludināt ne tur, ne šur, ne kur. Bet, nu, kā jūs redziet, kad es vismaz pie pentakostiem tiku, un kaut kādu šodienas misiju izpildīja puiši meitenes. Tā kā redziet, kā ir. Lūk, re, ko mums ir krustojumiņš Jelgavā, re. Re, kā te viss mums ir. Tā, tad vajadzētu sagaidīt zaļo gaismu. Zaļo gaismu. Tā. No, kur tad mums ir zaļais vīriņš? Jā, nu redziet, kā te viss ir. Redziet, kā te viss šodien gāja. Tātad pentakosti. Jo jums ir jāsaprot, es jau šeit atnācu cepties zinot to, kad nu, neviens uz pleca nenāks ārā, neraudās un neatzīs, kad maršā viss bija nepareizi un galīgi nepareizi. Ja?